Pēc vakar valdības pieņemtā galīgā lēmuma par nākamā gada valsts budžeta apstiprināšanu, šodien finanšu ministrs Jānis Rērs kopā ar ministrijas ierēģiem devās to iesniegt Saeimā. Atšķirībā no citiem gadiem šogad bijušā finanšu ministra Roberta Zīles dāvāto budžeta portfeli rotāja jauna plāksnīte, kurā arī turpmāk būs iegravēts tā finanšu ministra vārds, kurš to iesniedz Saeimā. Līdzekļus finansējuma pieaugumam aizsardzības iekšlietu un veselības aprūpes sfērai papildu nauda tikus arī profesionālajai izglītībai, valsts kultūrkapitāla fondam, sporta atbalstam un pašvaldību ceļiem. Šis budžets ir ieņēmuma daļā 737, kas ir tā kā Boeings gandrīz, un izdevuma daļā 765, kas ir bilstošā, tātad 7 miljārdi 370 miljonu ieņēmumu un 7 miljārdi 650 miljonu izdevumu. Es domāju, to būs viegli atcerēties. Aicinu izvērtēt atbildīgi un apstiprināt šo budžetu. Paldies, par Boeingu Roberta Zīles portfelī. Es skatos, ka šis portfelis ir jau tāds pabrugnāts, bet tas ir smagāks nekā iepriekšējo. Gal, man ir ļoti liels prieks par to. Tad Boeings ir atlidojis uz Saeimu. Boeings ir smagāks nekā pagājušajā gadā bija. Es ļoti priecājos par to, ka valsts drošība un aizsardzība arī no finanšu ministrijas puses ir uzstādīta kā prioritāte un ļoti liels darbs ir izdarīts, lai to nodrošinātu. Bet tajā pašā laikā arī sabiedrības solidaritāte ir svarīga. Es priecājos par solidaritātes nodokli, bet to es redzu tikai kā pirmo soli, jo darbs sabiedrības solidaritātes ziņā arī ienākuma ziņā ir jāveicina. Gaidāms, ka nākamnedēļ budžeta projekts tiks nodots izskatīšanai Saeimas komisijās. Deputāti par to pirmajā lasījumā lems 3. novembrī, bet termiņš izskatīšanai galīgajā lasījumā varētu būt 30. novembris.